nosaukumu redzēt uz lielā ekrāna, bet termiņš reizes atļauju izsniegšanu nodrošina ekonomikas ilgtspēja Latvijā. Protams, konteksts droši vien jau vairāk mums no jums zina, ka mums bija lētas uzturēšanās apļaujums skatāpās un pēc Eiropā, tagad ir dārgas, un jautājums, ko darīt tālāk, vai vēl nekaut nolaišos liekasnīgi cenas lejā vai darīt kaut ko citu. Šodien mums būs diskusija, mūsu dalībnieki būs Ralfs Jensons, firmas domus direktors, tad būs Vilnis Jesis, saimas deputāts, Lavita Čigāna, saimas deputāta, un pa ceļām vēl ir Roberts Zīle, Eiropas parlamenta deputāts. Darba kārtība šāda no sākuma katrs runātājs maksimums 7 minūtes prezentē savu viedokli. Pēc tam mēs pieņemam jautājumus no zāles un mēģinām veidot diskusiju. Kopumā pasākums iet pusotru stundu, ilgāk neiesprauc ar mašīnu, ir šausmīgi gāršu līdz Rīgā stāvēšanā. Es to nevaru atļauties vienkārši. Paldies Nilam Uršakovam. Tā kā mēs varam sākt, un kur būs pirmais runātājs? Jā, tad jūs varat varat vēl sākt. Labdien, paldies par iespēju. Es nācu šeit un domāju, kādas pēdējā brīža izmaiņas vajadzētu darīt. Tad es tā pats sevi runājos un domāju, ko mēs runāsim? Par to kāds programmas uzlabošana. Bet es pēdējos gadus esmu cīnījies par to, lai vispār šo programmu atstāt. Tātad priekš mans bija jautājums. Vai tad tiešām mēs nevaram visi izlemt, saprast, ka šī programma ir vajadzīga? Un tad tā diskusija būtu vieglāka. Tad mēs runātu par to, kā viņu uzlabot. Tad es domāju, kas ir tas mūsu mērķis kā valstī, un es nevaru izdomāt, ja to nav tik vienkārši noformulēt. Tad es sapratu, ka tas mērķis ir ekonomiskā ilgtspēja. Skatoties šodienas dienas avīzē, jūs esat lasījuši plašu rakstu par to, kā faktiski mūsu smadzenes nosūdz rietumi. Tātad tas process ir sācies, un faktiski, ko es mēģināšu caur savu īsto uzrunu, mēģināšu manis aizdomājumus par to, kāda tad būs mūsu ilgtspējīgā nākotne sabiedrībā, kur šobrīd pieaug pensionāru skaits un samazinās strādājošo skaits. Un es mēģināšu pierādīt, ka termiņu uzturēšanās atļauju programma faktiski ir labs instruments, ja pareizi izmantots, tam, kā piesaistīt gudrus galvas. Es lūkšu jums vairāk lasīt un varbūt mazāk skatīties uz mani. Tātad augstāk minēt, tā ir Latvijas realitāte. Tātad šis bija prezentācijas nosaukums. Pagaidām vēl tālāk jau savā prātā. Tātad lūkšu jums vairāk lasīt, mazāk skatīties uz mani. Tātad šī ir tā mūsu realitāte, kā jūs zinat, iedzīvotājs skaits krītās, bet varbūt, ko jūs nezinat, bet ko daži nezinat, ka emigrācija pārsniedz emigrāciju. Un tā proporcija tātad izbraukošo pret iebraukušajiem bija daudz lielāka nekā tas temps, kādā mēs vienkārši vēlākās atklot izmirstām. Šīs ir prognozes, nu jau man liekas, kā gadu vecas. Es esmu dzirdējis tevi prognozes, kas runā jau par 20 un 25 gadiem, ka iedzīvotāji skaits jau kristies par trešdaļu. Arī interesanta statistika. Nav vienkārši šo statistiku būtiski uzlabot vidējā vienam. Samērā ilgā termiņā. Tādiem ir mūsu izbraucēji. Un faktiski palielināt dzimstību ir muļķīgi, ja arī mēs to izdarīsim, izskolosim cilvēks un brauks ārā no valsts strādāt citur. Nevis pavadīt savu darbu spējīgu un dzīvi šeit, tad mums būs maz ekonomiskā labuma. Kāpēc viņi iemigrē? Protams, ka tas ir vispirmām kārtām darba vietu trūkums, un kā var ātri radīt darba vietas, ļaujot man dalīties savā pieredzē, man bijusi samērā unikāla pieredze, kur 96. Gada es esmu bijis pat 10 dažādās industrijās, vadījis virs 80 uzņēmumu, un es jums parādīšu dažus piemērus par trim uzņēmumiem, un vienu nekustamo īpašumu projektu, lai iezīmētu, cik lielas ir investīcijas ražošanā, cik mazas ir darba vietu un cik vienkārši radīt darba vietas nekustamā īpašumā. Tātad Sidrada augstot tehnoloģiju uzņēmums mēs ieguldījām 4 miljonus eiro. Darba vietas skaits samazinājās 96. Gadā bija tur pat 300 darbinieku, tagad ir 100. Otrs uzņēmums Grauglass pārlaist stiklus, ko lieto Luvrā un uz Ben Rollinson televizoru ir ļoti augstas tehnoloģijas.
39 miljonu investīcijas, tikai 90 darbinieku. Un lauksaimniecības projekts netālu no Mauskas, turpat 10 miljonu eiro investīcijās, 35 darbinieki. Salīdzināsim ar diviem nekustamo īpašumu projektiem. Vienu no kuriem mēs modernizējām Rīgas centrā, DT uzturēšanās atļaujām, otrs šobrīd būvējās. Šajos projektos būtu 140 darba vietas un 8 miljonu eiro tieši nodokļos valsts kasē. Liela daļa no PPRM par jauniem dzīvokļiem. Viens projekts virzienā Kukīša ielā, šobrīd būvējās, otrs pie Arkādī parka, kas ir plānots un šobrīd iesaldēts. Tātad jūs redzat, salīdzinājumā ar visiem augsto tehnoloģiju un lauksaimniecības uzņēmumiem, tikai divi dzīvokļu projekti Rīgā dod ļoti lielu efektu uz tautsaimniecību. Un, protams, 50% no mūsu plānotā apgrozījuma bija termiņu uzturēšanās atļaujas, jo tāpēc savādāk banka dos nav, vietējiem kursējiem, diemžēl nav tik labi piekastējies, bet par to vēlāk. Tātad secinājumi. Eksporta nozarē ļoti grūti radīt jaunas darba vietas, celtniecībā to var darīt ātri. Ko es mēģinu teikt, ka termiņu uzturēšanās programma nav kaut kas, kas mums ir jāizmanto ilgtermiņā, bet tās ir labas zāles ekonomikas sildīšanai, un šeit ir tie efekti. Es nedaudz parunāšu par dažiem no šiem pieciem atlikšpunktiem. Tātad pirmais, šī ir ietekme uz neto emigrāciju. Tātad no tā brīža, kad šī programma sākās, tas izbraukšanas temps mazinājās. Otrs, šīs ir dzīvokļu cenas Rīgā, zemākā līkne. Salīdzinām ar Viļņu un Tallinu, šīs cenas ir bijušas gandrīz vienmēr mazākas, tā kā tie apgalvojumi, ko jūs dzirdat, ka termiņu uzturēšanās atļauju programma ietekmē dzīvokļu cenas un to pieejamību, tūlītis runāšu par pieejamību, tie apgalvojumi nav patiesi. Jā, Lusajā centrā, Jūrmalā, bez šaubām. Bet tas ir tikai maz tiešības darbi. Šis ir mājokļu pieejamības indeks. Es vienkārši lapotā parādu to, ka Rīgā dzīvokļi var atļauties vairāk cilvēku nekā Viļņā un Tallinā. Par šo var diskutēt, bet šī ir izglītot matemātiku šim aizgurē. Šis ir Svedbank indeks, kas tiek publicēts regulāri. Un tātad Rīgā cilvēki var atļauties dzīvokļus vairāk kā Viļņā un Tallinā. Un visbeidzot vēlamās izmaiņas, tātad vēlams mūsu, un šis ir faktiski industrijas pārstāvs, kur mēs esam izdiskutējuši attīstītāju starpā. Vēlams būtu samazināt šo ieguldījumu slieksni Rīgā un pilnīgi noteikti arī citur Latvijā. Jūs, kā jūs zināt, ka tirgus faktiski ārpus Rīgas un Jūrmalas praktiski neeksistē nekustamajā īpašumā. Tas vismaz dot iespēju cilvēkiem pārdot kaut ko un gūtīt šo naudu atvedē ekonomikā. Būtu jābūt vairākiem īpašumiem. Kaut vai, ja palikt 250 tūkstoši eiro, mēs jau gribam to investoru, kurš investē 250, kādu mums starpību, viņš investē 100, 100 un 50. Mēs tieši uzliekot to 250, pasakam viņam, ka faktiski tas produkts, ko viņš pērk, nu nebūs iznomājums, tas būs tāds luksus preces, līdz ar to mēs reiz samazinām potenciālo investoru skaitu. Treškārt, tai būtu jābūt ilgtermiņu programmai, jo attīstītāju paiet laikus, nopirkt zemi, uzplānot, uzbūvēt un pārdot. Ceturtkārt, būtu jābūt skaidram pagarināšanas mehānismam. Tā kā tas ir tagad, ka pirmajiem cilvēkiem, kas pēc 5 gadiem ir pagarināt šīs uzturēšanās atļaujas, ir neskaidra noteikuma, uz kādiem to var izdarīt, tas atkal atstāja iespēju uz tirgu. Nākamie vairāk ir ļoti nepietras šīs atļaujas un vairāk. Un piekārt, par ko tiek maz runās, un es esmu ļoti būtiski, ja mēs gribam šo programmu, kāpēc, lai nebūtu iespēja iepriekš kvalificēties? Jo tas ir muļķīgi, cilvēkam jānotāk dzīvoklis, un tad jāiet drebošām rokām un jāprasa, vai es drīkstu šeit saņemšu atļauju. Tad, ja mēs gribam šo programmu, tad ir iespējas viņu pilnveidot, un bez šaubām ir jābūt papildus drošības pārbaudējiem visiem pārējiem momentiem, par ko es domāju, šodien kolēģi runās detalizētāk. Tā kā, paldies. Paldies, Gars. Laika limits. Ejam tālāk, zinām, ka mēs esam Rīnas kārtībā, tad varētu Zils, un tad mums būs tā pārpreķies varēs sākt. Jā, bet man vajadzētu to prezentāciju. Tad jums jāmainās. Jā, labdien, kamēr es varu vaļā savu prezentāciju. Paldies par šī diskusijas organizēšanu.
Es daudz slaidu nerādīšu, mēģinās saicināt to, kas ir, bet katrā ziņā var komentēt vairākas lietas. Vispirms par mūsu programmu galvenām iezīmēm, termiņu iestiešu atļauju nekustamo īpašumu, mums ir vispār slētākā, tad mums izlīdzināšies ir Kipru. Piesaistam mēs geogrāfiski tikai MVS valsts un Krieviju pamatā, un faktiski, lai arī mums ir cits nozēs arī, kurā to termiņu iestiešu atļauju par ieguldījumu, faktiski visu aizpūst uz nekustamo īpašumu, bet bez šaubām ietekmē. Cenas un pieejamība, pieejamības iespēju reālajā pasaulē vietējiem potenciālajiem pircējiem. Vairāk, ka mēs esam uzstāpuši beidzot attīstību pirmo mājokļu programmu. Tātad, un tādā tā šī programma ir visi malvāja administrāta, par ko mēs zinām no vairākiem šiem skandāliem. Un valsts pašvaldību budžetā maz ieguvumi īpaši pašvaldību budžetā, jo pamatā pašvaldību budžetā ir ietvērts ienākumu nodoklis. Tās pilsētas kā Jūrmalka, no es dzīvoju no šiem iesaistu atļauju. Ieguvējiem budžetā īstenot un neseņēma, viņi visumā slikti publisko pakalpojumu patērātā, elektrīka, tīrais ūdens, kanalizācija, tādīdzīgi pakalpojumi, kas faktiski ir zīmīgs pašvaldību pakalpojums. Par atļaujām ministrijas ir veidā nekustāmais īpašums zilā daļa, jūs redzat vienkārši vizuāli, cik liela šī īpašums ir nekustāma īpašums, cik maz bija banku sektora un pārējos ieguldījumos. Par šī mūsu programma, viņa ir bijusi bez nekādām prasībām, bet minimāli uzsniegšanās laiku, īstenībā revizentiem atļauts piedalīties darbu tirgu, nav cits prasības attiecībā pret pieteicēju, valodas zināšanas obligātie medicīnas un citi prasības, kas ir citās valstīs, īpaši un iegādīgs finansēt ar Latvijas bankas attiecību, protams, nav ierobežiem attiecībā uz nekustamo īpašumu atrašanās vietu, vienot uz stāvokli, var atsavienāt viens otram, un būt uz tā trešo valsts pilsētas, un uz tā pamata iegūt termiņu uzsarēšu atļauju. Protams, mājokli tiks izdomāt, kāpēc arī tikko mēs dzirdējām šo te viedokli, kāpēc vajag sadalīt 250 tūkstoši mazākās daļās, tieši tāpēc mēs varētu iziet. Ja 250 tūkstoši ārtu dzīvokli ir termiņu uzsarēšu atļaujas ieguvējumu ļoti grūti izierēt vietiem cilvēkiem. Tāpēc arī šī prasība ir par sadalīšanu zemākam slieksmu, kas bez šaubām ietekmē tā slieksmu dzīvokļu tirgu un arī īres tirgu. Par personu skaitu pēc pilsonības valsts sarkanā Krievija un šī ir NVS sarkanā daļa – 89%. Par termiņu uzturēšanu atļaujas programmā lietu pieminēju par šo administrēto dažu fakti, par šo administrēšanas nepilnībā valsts kontrolas revīzija zināmais fakts šī gadā februārī nāca klājā par medijos šajā gadījumā atsāks uz deltiem, netīrās naudas problēmas ir bijuši gadījumi letāri, par to ir informēts martā, kad ir pirktas par noziedzīgi iegūt naudu šī īpašuma, un arī neskaidri investori, kas arī drošības policijas norāda uz riskiem no pagājušā gada septembrī. Par šo turīgo investoru, kurš rekonkurē ar vietējo pircēju, tikai 15% šo pretendentu iegādājušies īpašumu, kas ir dārgāk par 250 tūkstoši eiro, kas ir šis slieksmes pašlaik. 3/4 iegādājuši īpašumu cenāli 200 tūkstoši. Deloitte pētījums 13. gada, kad bija pasūtīts no investoru puses, no investoru atbalstītā puses, teica, ka šis vidējais klients ir pārti īpašanu pa 142 tūkstoši un, piemēram, 72 tūkstoši gadā iztērnieka uzturēšanās izmaksas, bet bija realistis Baltika pētījums, kurš pavisam konkrēti raksturoja šo vidējo pircēju, un es domāju, man šeit mūsu cieniem moderatoriem nebūtu, ja viņi vēlēsies, tad droši vien viņi varēs pakomentēt daudz vairāk par šiem vidējiem pircējiem. To, vai tas nespiež ārā vietējo pircējā. Un šeit ir Latvijo paši dati. Ārzem pircēja pieprasījums pārsvarā staisīts ar Rīgas centru, dzīvokļu cenas ir 5 tūkstoši un 180 tūkstoši. Tas ir tas, kas būtu tiem turīgākajai daļai vietējiem pieejams. Svetbankas pētījums arī tika atsaukts, bija atsaukts uz viņu, tikko mēs dzirdējām. Svetbanki norādīs, ka dārgājā mājokļa tirgus segmentā Rīgā nerezidenti spiež ārā Agnes, tas ir elbumīgi auto vietējos pircēji. Un šeit ir par dažiem daltenā līkni Vecrīga, cenu indeksi no 100%, tad ir šī te daļa, kas ir tumšs palākā līnija, tas ir Rīgas centrs. Un tās pārējās daļas ir cerībēja mikrorajona gaiša palākā līnija un tumšs manā līnija ir jaunie projekti mikrorajonos. Tātad faktiski jaunos projektos mēs redzam, ka šis cenu indeksi
aizdāvis jūs augšu visu šos gadus, no tad, kad mēs iesākām šo te. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šī daļa pastāvīgi ir tukša. No iedzīvotēm visiem no tie, kas atbrauc uz restorāniem, kad tas ir veselīgā, jo pastāvīgi līdzvērdzēm nav. Jo šie termini jūs arī šaktē iedzīvotāji faktiski atbrauc šeit, kā mēs zinām, dažas nedēļas gadā uz zīmīgiem datumiem. Ārvalsts pirce īpatsvars jaunajos projektos, tieši jaunajos projektos, kas ir nākotnē īstenībā. Un te ir sarkanā daļa ir vidējā Latvijā, 38% pati Rīga, bet Rīgas ir, protams, liels. Jūrmalā ir 82% ir ārvalstnieku, termiņu uzsniegšu atdevu pircēju. Un tāda pagās kā ozolnieki, kas ir specifiski, varbūt tās ir vēl vairāk 93, bet katrā ziņā saukrasti, cēsis, jūrmalā ir izteikti. Par atrašanās vietu zilais stabiņš Rīga, tālākais jūrmalā, pārējā Latvija ir maza. Un mājokļu cenu indeksa ir interesanta detaļa, kopš mēs ieviesām 250 tūkstoši slieksni, tad jaunie mājokļi zilais stabiņš, kā redzat 2014. Gada 4. Ceturksnī, aizdien lejācēnu. Tas kļūk pieejamāks vietējiem pircēm. Tagad mēs gribam atkal to mainīt, lai tas stabiņš pagrieztos uz to līmeni, kas ir, tas, kur šis indeks bija sākot no 2010. Gada uzkāps, vien līdz 200%. Dažu gadu laikā, 4 gadu laikā. Un par šiem pārspēlētiem ieguvumiem valsts pašvaldību budžetā mēs zinām, ka, šie, ka tie nav tik izteikti nišas produkti, kā to mēģina piedāvāt PVN, maksā arī tie, kuri arī pirmā mājokļa pircēja, ja viņi pērk jaunu mājokli, tad viņi arī maksā PVN, ja tam viņiem nav iespējas atdūt šo PVN, kā mēs zinām, daži kompānijas tad piedāvāt balstoties uz Krievijas un Latvijas divpusējā nodokļa aizsardzības līguma sāk piedāvāt arī apmaksu no PVN, kurā ir spējas tādas, ka nodokļa eksperti jau spēja arī izdarīt tādas lietas, ka īstenībā tas PVN arī tajā pusē tiek atgūts. Un pašmā iedzīvotāja papildus maksā ar ienākumu nodokļus, ko es minēju, kas ir būtisks un šis pakalpojums. Un par IKP struktūru, ja mēs bieži vien sakam arī Latvijas bankas vadību, man par vienu izbīju teica, ka cik tas ir ārkārtīgi svarīgi tautsaimniecībai, Šeit ir šis zaļais stabiņš operācijas ar nekustāmo īpašu, kas bez šaubām ir lielāks nekā zilais stabiņš būvniecība. Un šis indeks ir IKP procentos 12% pašlaik. Tas nav mazsvarīgi, bet tas nav izšķirošā tautsaimniecības nozara, kā mēs redzam, un nevis tajā ir tikai mājokļa ja termiņu uzsniegšanas atdēlījām. Tā kā es pārējās lietas, un vēl viens par reputāciju. Disidenti labāk par bēgļiem. Ukrainā ir 70 iedzīvotāji 14. Gadā ir pieprasījuši Latvijā patvērumu. Neviens nav nevienu nav piešķīts. Tā pašā laikā ir tikai 51. 14. Gadā atteikts no 2500 pieteicienu termiņu uzmanīšu atļaus. Tad tas ir valsts reputācijas jautājums, vai mēs vēlamies tikai to, kas spēj samaksāt par jebkuru cenu, kā cilvēku, kuram mēs vēlamies, jo viņš vēlās ar Latviju saistīts zināmu savu nākotni. Nevis tos, kuri mēs pašlaik tiešām solidarizējamies. Un šīs dažas sakarās valstiņas, kuras mēs esam, kas ir nekustāmā īpaši piedāvātāji, ir ļoti specifiskas atšķirības prasības. Tā tās ir tās valstiņas, kur nepasēt bieži vienlīdz galā. Šeit ir maza tabula, kādam interesēs, protams, to ir gatavs iedot vēlāk, arī vairāk. Un visbeidzot, Lielbritānija, kas tik minēta, tur krietni palielinā šīs prasības, un faktiski viņas piež ārā no nekustāmā īpašam cīrgušos, tad ir uzmējuši atļauju tie, kas vēlās to iegādēt ar Lielbritānijā, jo tas ir krietni izraucījojas tirgu. Un 14. Gada novembrī mēs zinām Portugāles skandālu, kas īstenībā beidzās ar to, ka atkāpās iekšlietu ministrs un vairāk amatpersonas no šīs tādā visniegšanas sistēmas tikā es tā paldies, es apvienošu par laiku pārkēju. Jā, paldies. Vispirms jau jāsaka, ka, manuprāt, šis te instruments termiņu uzturēšanas atļauja, ka tā ziņā nav nekāda Latvijas Nokia, un ilgtermiņā mums būtu jāspēj viņu pārveidot par instrumentu, kurš nu, nes nevis vienai ekonomikas nozarei pienesumu, bet nes pienesumu visai ekonomikai, un arī tāda bija ideja sperot iepriekšējos soļus. Kad es vēl biju ekonomikas ministrijas parlamentārais sekretārs, mēs tā uzstājām uz šo te ekonomiskās attīstības fondu, pret ko visi ļoti toreiz protestēja, tad proti, kad zinām naudas summa neatgrieziniski jāiemaksā šī te attīstības fondā, no kā tad var finansēt dažādas lietas, bet tieši vērstas uz, nevis uz apēšanu, bet uz nu, kaut kādu reemigrācijas pasākumiem, uz pirmā mājokļa programām,
un tā tālāk. Tā kā faktiski, manuprāt, šie te soļi būtu pareizi, un ja mēs runājam par termiņu uzturēšanas atļauju, mums vajadzētu sadalīt šo te sarunu tādās vairākās daļās, proti ilgtermiņš, kaut kādi tuvākais termiņš un varbūt esošā situācija. Un ilgtermiņā uzsvars, manuprāt, ilgtspēja šai programmai parādās nevis no kādiem īpašuma veidiem, grieztiem, sadalītām daļām vai kā tam līdzīgi, bet ilgtspēja nosaka tieši tas cilvēks, kurš dēļ šīs programmas atbrauc uz Latviju. Ja viņš atbrauc šeit ar mērķi veikt uzņēmējdarbību, veidot kādu ražošanu, darba vietas veidot un tā tālāk, tad tā ir ilgtspēja. Ja viņš šeit ierodās nu, ar lieliem līdzekļiem, viņš ir gatavs varbūt nevis pats veidot šīs te darba vietas, bet ir gatavs ieguldīt kādā nu, uzņēmumā ko, vai kādā ražotnē, ko veido vietējie, tā arī varētu būt ilgtspējīga pieeja, bet tomēr es īsti neredzu ilgtermiņā ilgtspēju, teiksim, kaut kādām mazākām, mazāku īpašumu iegādēji mazākos sektoros, ko pēc tam varbūt tur izīrē vai kā tam līdzīgi. Tā kā, manuprāt, tas nu, šī te nu, kaut kāda luksus vai ekskluzīva sektora pieeja būtu saglabājama. Bet kur ir problēma? Manuprāt, problēma ir tā, ka neatkarīgi, ko mēs, kā mēs skatāmies uz šīm te uzturēšanas atļaujām, valsts nedrīkst savas politikas rezultātā mainīt viņu tik strauji, ka viņi nodara nu, kaitējumu kaut kādai daļai teiksim, nu, cilvēki, kas ir ieguldījuši iepriekš naudu un ar viņu riskējuši. Un tas, kas šeit ir problēma, tad šīs te izmaiņas tika veikts iekrīt ļoti ātri, tad faktiski nu, kāda gada laikā vai pat īsākā termiņā, Un, kā mēs zinām, ir vidējais, teiksim, projekta ilgums, ir kādi nu, 3-5 gadi sākot no nezinu, zemes iegādes projektēšanas un noslēdzot to ar gatavu īpašumu. Un neapšaubāmi politiķiem bija tiesība šo programmu pamainīt, uzlikt augstākus sliekšņus un šīs te iemaksas, taču nu, nebija īsti tomēr vajadzēja izdomāt kādu lēzenāku, piezemēšanos tiem, kas bija jau aizsākuši projekts. Un manuprāt, ja mēs būtu tomēr godīgi, ja mēs izdomātu, kā iziet no situācijas tajos projektos, kuri tātad faktiski, nu, teiksim, būtu jau tik izņemta pirms šo te, pirms zināja, kad šie te nosacījumi mainīsies. Vai tas būtu kaut kāda sliekšņa mazināšana vai kā tāda, Neesmu pārliecināts, manuprāt, to var izdarīt arī dažādos citos veidos. Es dzirdēju lieliskas idejas par to, ka nu, kaut kādas starpības var atļaut, nezinu, ieguldīt savādākā veidā vai būvniecības izmaksu veidā vai kā tam līdzīgi. Jo iedomāsimies, ja īpašums ir uzbūvēts, ja projekts ir uzbūvēts ar, nezinu, dzīvokļiem vai nu, apartamentiem, uz iepriekšējiem, uz 150, piemēram, eiro robežu, ja, un pēkšņi tā barjera tiek pacelts 250, nu skaidrs, ka tanī brīdī tās biznesa plāns, nu, kā tāds sabrūk. Nu, tas būtu tas, manuprāt, mans piegājiens, ka faktiski ilgtermiņā vajadzētu tad iet prom no šī tā nekustamā īpašuma, bet šai te kategorijai, kura nu, tika pakļauta, zinām, tādam iedzīt stūrī, tomēr vajadzētu izdomāt kādu risinājumu. Un, ja mēs runājam par naudu, kur tērēt no šīs te programmas ieņemtiem, ja nemaldos šobrīd tie ir 800 tūkstoši šajā fondā, nu, tie viennozīmīgi, tiem vajadzētu būt šai pašai pirmai mājāku programmai vai no, teiksim, nodokļu ieņēmumiem, kas ir vairāk, protams, tā būtu drošība, pirmkārt, ja drošības policijas kapacitātes celšana, ja tur paliek vēl kaut kas pāri, nu, tad tas ir kaut kāda ekonomikas attīstības pasākuma. Nu, tas tā īsumā. Paldies. Paldies, Čigā. Jā, paldies par iespēju piedalīties šajā diskusijā, kas es nepiekritīšu savam kolēģim Ķiršakungam. Kas ir bijusi nevis sasteigta un ātra, bet patiesībā ilga un ļoti detalizēta Saeimā. Īpaši pirms tam, kad tika pieņemta lēmuma par šo sliekšņa pacelšanu.
Bet, ja man ir jāsāk ar atbildi uz šīs diskusijas jautājumu par to, vai šī gadījumā uzturēšanās atļauju, iespēja iegūt uzturēšanās atļaujas par ieguldījumiem konkrētajās kategorijās Latvijas ekonomikā, vai tas nodrošina ekonomikas ilgtspēju, tad es domāju, ka no šeit nav jābūt milzīgam ekonomikas ekspertam, lai teiktu, ka principā ieguldījumi, kas pamatā ir koncentrēti nekustējumos īpašumos, nevar tikt uzskatīti par ilgtspējīgiem ieguldījumiem paši par sevi, jo mēs zinām, ka ļoti daudzas ekonomikas paklūp un ir vājas tieši nekustamo īpašumu burbuļa dēļ, nekustamo īpašumu cenu, nesamērīgu pieaugumu dēļ, spekulāciju dēļ un tam līdzīgi. Tā kā es nedomāju, ka ieguldījumus tik lielā mērā nekustamajos īpašumos, kā tas ir noticis saistībā ar uzturēšanās atļaujām, var vērtēt kā ilgtspējīgus. Un man te priekšā ir skaitļi, ka kopumā, ja mēs skatāmies visas šīs ieguldījuma iespējas kopā, tātad nekustamais īpašums bankas, kapitāla sabiedrības un obligācijas, kopumā Latvijā ir ienākuši 1,2 miljārdi, un 1 miljārds no tiem ir bijis nekustamajā īpašumā. Tātad mēs redzam, ka šis ir uz nekustamo īpašumu vērsta kustība uz ieguldījumiem nekustamā īpašumā un tādā veidā, manuprāt, te par ilgtspēju īsti runāt nevarētu. Otrs, labi, mēs secinām, ka tas varbūt nav, tā nav programma, kas nu, tā būtiski palielina mūsu ekonomikas ilgtspēju, bet nu labi, kaut kāda ekonomisko aktivitāte viņa dod un tātad, nu, varbūt mēs viņu varētu vienkārši turpināt. Un es gribētu teikt, ka tā ir tāda argumentācija no sērijas piedzimu vakar un apkārt neko neredzēju. Jo galu galā mums ir jāskatās, kāda ir bijusi situācija gan ar iepriekšējo ekonomisko krīzi, gan ir kāda bijusi situācija citās valstīs, kur nekustamā īpašuma burbulis ir izraisījis būtiskas ekonomiskas nestabilitātes. Un, protams, pats būtiskākais aspekts, kas mums ir, uz ko mums ir jāskatās, ir aspekts saistībā ar to, kas notiek mūsu kaimiņos, respektīvi Krievijas realizētā agresija pret savu neatkarīgo kaimiņu valstu Ukrainu. Un, manuprāt, šis aspekts ir šobrīd pats galvenais apsvērums, kas ir jāņem vērā, izvērtējot šo te programmu. Un kādēļ viņš ir jāņem vērā, tas ir pamatā saistīts ar investoru struktūru, jo, kā jau Zils kungs ļoti precīzi norādīja, absolūtais vairākums, 90% no visiem investoriem tieši nāk no Krievijas federācijas. Un tas ir fakts, ko mēs vienkārši nevaram noliegt. Tātad tie jau ir 11 tūkstoši Krievijas federācijas pilsoņi, kas šādā veidā šīs uzturēšanās atļaujas ir saņēmuši. Protams, ka šeit varētu būt cilvēki, kas runātu par to, ka tie ir Putina režīma pretinieki, kuriem ir nepieciešams patvērties kaut kur citur, lai varētu turpināt savu politisko darbību. Tādā veidā mēs iespējams stimulējam demokrātiskās domas izplatīšanos krievu valodas telpā un tamlīdzīgi. Tomēr, nu, atkal mums dati pierāda pretējo, te ir gan pietiekami daudz nezināmas izcelsmes līdzekļi, gan arī pietiekami augsts korupcijas līmenis, un īpaši pagājušā gada Krievijas uzsāktās agresijas kontekstā, ja Eiropas Savienība no vienas puses noteica vairākus sankciju viļņus un paredzēja Krievijas amatpersonas, kuras tiek iekļautas sankciju sarakstā, Latvija turpināja tirgot iespēju brīvi ceļot par Eiropu, baudīt visus rietumu labklājības labumus, taiskaitā cilvēkiem, kas bija arī pietuvināti Putina režīmam, neuzliekot nekādas būtiskas kontrolas, taiskaitā mūsu drošības policijā, mēs esam daudz par to runājuši, ka tur kapacitātes pastiprinājums vēl pavisam līdz nesenam laikam nebija noticis. Ja mēs runājam arī par šo te ieguldījumu koncentrēšanos, tad runāt par to, ka kaut kādā veidā šie ieguldījumi tātad pamatā nekustamos īpašumos, kā liecina analīze, varētu stimulēt mūsu ekonomisko aktivitāti reģionos, tas, protams, arī absolūti neatbilst patiesībai, jo absolūti lielākais ieguldījumu daudzums ir koncentrēts Rīgā un Jūrmalā, kā mēs jau tur zinām, kā mēs jau to dzirdējām. Vide Rīgā, īpaši, piemēram, Klusajā centrā un dārgākajos rajonos paliek vietējiem iedzīvotājiem ar vien nepieejamāka un arī svešāka. Tas pats arī notiek Jūrmalā, bet vai, teiksim, ir kādi konkrēti pienesumi, piemēram, mazajiem novadiem, kas iztukšojās, nu, nav datu
kas atbalstītu šādu te tēzi, ka kaut kādā veidā mazie novadi, jebkādā veidā būtu ieguvēji no šīs programmas. Tātad tā ir zināmā mērā programma, kas turpina aglomerāciju, kas turpina atsvešinātību starp lielajām apdzīvotajām vietām un novadiem. Un pēdējais, ko es gribēju teikt, izglītotie speciālisti, kuriem ir pievilcīgi darba piedāvājumi ārzemēs, Latvijas pilsoņi, neizšķirsies palikt Latvijā tāpēc, ka mēs tirgosim uzturēšanās atļaujas. Viņi izšķirsies palikt Latvijā tāpēc, ka te būs draudzīga vide viņu bērniem, viņiem būs draudzīga vide, kur uzaugt viņu bērniem, kur nodarboties ar saviem hobijiem, un kur būs draudzīga vide, kas būs ilgtspējīga, kur attīstīsies mazie un vidējie uzņēmumi, cilvēki kļūs sadarboties spējīgāki, vairāk vērsti uz savu iespēju, piemēram, realizēt savus sapņus uzņēmēju darbībā realizēšanu, un nevienā no šiem sadaļām, diemžēl, piemēram, uzturēšanās atļauju tirgošanu pret ieguldījumiem nekustējumajā īpašumā nekādā veidā neveicina šo sadaļu nostiprināšanos. Paldies, Lies. Es mēs labi vienmēr būšu pilnīgi patrindošu jautājumus, kad mēs viņu pieņemsim no zāles, kas tiešām negaļ. Jāsākums man ļoti būtu jautājums. Jūs minējāt, ka jūs paklāvētu šo piekšlikumu šogad ir piedāvājis un 80 tūkstoši par tiem īpašumiem. Nu, kuriem šāds aprēķins ir 80 tūkstoši? Tas ir pievilcīgāk investoru, tādu naudu var nopirkt dzīvokli tirgu par īsto tirgus cenu un iznomāt un dabūt kaut kā 4% atdevātu. Bet es domāju konkrēt, kā jūs to aprēķinu veicāt, kā jūs uzlēmāt, ka šis būs tirgus pievilcīgas skaidrs? Tāpēc ir īras tirgus pieprasa aptuveni 70 kvadrātmetru dzīvokli. To dzīvokli uzbūvēt pašizmaksas Rīgas centrā, ir 2000 eiro kvadrātmetrā. Nedaudz jānopē, un tad mēs nonākam. Tā programma būtu tāda, ka šie cilvēki vēl šīs atļaujas, šos īpašumus un vietējie izdīvētu? Nu, bez šaubām ir investors kāds nāk šajā valstī, un viņam saka, investē naudu pretim, saņemot kaut kādu vērtību un termiņu uzturēšanās atļauju. Viņam viens no pirmajiem jautājumiem, kas ir tā vērtība? Un ja viņš nopērk pat dzīvokli sev, viņam ir drošāk, ka tirgus to dzīvokli novērtē par 4% atdevi. Tagad jūs nesprūsēruši, es domāju, celtniecības nozara kā tāda, kad jūs varam nevarētu celt dzīvokļu sietējā, ja kaut kādēļ jūs koncentrējaties tikai uz šiem ārvalstniekiem, kas šeit iebrauks un kuriem vietie ir īrēts, kad jūs nevarētu pārvalstīt? Ir jau projekti, kas ir vietējiem tirgu, bet, diemžēl, tā atdeve ir ļoti maza, jo cilvēku maksātspēja nav tāda, lai varētu uz to pelnīt tā kā, varbūt, citu Rietumu Eiropas galvas pilsētu centros, nav tā maksātspēja. Un investoram jau no tiesību rīkoties ar investoru naudu un zaudēt to. Ir jāpelna. Un centrā pašizmaksa mājai ar pazemes pārkingu ir vismaz 2000 eiro kvadrātmetrā. Šī situācija liekas tā kā korekta, ka vietēji ir pašizcelties nevar pēc viņa ierē no ārpus. Nē, mums ir alternatīva. Kas ir alternatīva? Likvidēsim šo programmu. Un tad vienkārši Rīgas centrs un Jūrmalas stāvēs neremontē. Par laimi. Labi, šī programma jau tik ilgi bijusi, ka tagad viņi tiks apturēti. Rīga ir pievilcīga turistiem, tīri vizuāli. Pirškums, man jums jautājums minēt, ka nu bija īsti korekti, ka šī, kā jūs domājat, tik kāli tā programma tika pārtraukta, kādēļ varbūt bija būnie, kas viesnies būt, kādēļ viņi rēķinājās par šo, kādēļ viņiem ir zaudējumi. Kādēļ valstī, kur jāglābj būnie, kuri ir visu savu kārtu likuši tikai uz vienu biznesa sfēru, nav apsvēruši riskus, ka arī varētu ienākt šāds brīdis? Valstī nav jāglāb neapdomīgi uzņēmēji, bet valstī ir jārada prognozējama uzņēmējdarbības vide. Un tas, kas šeit notikās, es atceros šo diskusiju, kāda viņa bija. Sākumā tika pieņemti vieni sliekšņi, tad prezidents atmeta atpakaļ šo likumu, tad tika izmainīta uzlikta cits sliekšņi jau augstāk. Tā kā tā nebija absolūti kaut kāda prognozējama vide, kurā ņemot vērā to, ka projekts tiešām ilgst no 3 līdz 5 gadiem viens, kad to situāciju varēja kaut kā, teiksim tā, novadīt un izkļūt no viņas bez zaudējuma, tur jau tā problēma nav. Tas, ko mēs varam no tīrus, ka tā lielā uztraukums ir tieši no neesmu īpašu nozars, ka lielākā daļa visu savu to kārtu likuši uz to tuvā programmu, tad viņš šobrīd ir tik lielās problēmās, vai tas nav arī paša biznesa visas, ka tu uzņemies, ja tu uz vienu kārtu visu lietu? Es par šiem uzņēmējiem neuztraucos, es uztraucos tikai par tiem uzņēmējiem, kuri ir cietuši, faktiski. Jo visi ir cietuši, jo visi ir cietuši? Nē,
es domāju, ka tie ir konkrēti projekti, es dzirdējis nu, kaut kādu pārdesmit, tā kā, nē. Jūs arī tiek šobrīd, es šodien zvanīju no rīta saimai, cik tur komisijā ir iesniegt priekšlikumu kopā ar 60. Tā kā domāju, ka būs ilga diskusija. Jūs arī bijāt iesniegt savu priekšlikumu 150 tūkstošu lietas, cik es tur jūs atsaucāt kā dēļ? Es tonī komisijas sēdē, kurā tika izskatīts, skaidrgaiši pateicu, ka nu, noraksturoju šo situāciju, arī pateicu, ka es ilgtermiņā uzskatu, ka šādā veidā tā programma nevar strādāt, bet es arī teicu, ka ir jābūt diskusijai, mums ir jādomā arī šis aspekts, ko es teicu par straujām kustībām, un tonī pašā sēdē arī atcēlu šo projektu, jo tika pagarināts priekšlikuma iesniegšanas termiņš, nu, kas tad nodrošināja faktiski daudz iesniegts priekšlikums un diskusiju par šo tēmu. Zīles kungs, jūs bijāt faktiem pagārts prezentācijas. Kāds vispār būtu, kādam būtu jābūt lēmumams, ko būtu jāiet šobrīd? Diskusija būs 60 priekšlikumu, ar ko tam, kā jūs domājat, kā būtu jābūt kā rezultātam? Nu, es pirmkārt jāatcerās par politikas veidotājiem politiķiem, kas pieņem lēmumus saimnākā valdībā. Cikur faktiski jāsaprot, ka jūsu interesi atšķirās no investoru interesiem, no ko viņi pārstāvē. Skaidrs, ka investoru interesi ir maksimāli vairāk nopelnīt, un tad jautājums ir par viņu ētiku, uz kā veiķiem. Tas ir vienīgais jautājums. Un, bet ir politikas veidotājiem galvenais ir sabiedrības attīstība šajā gadījumā un valsts stabilitāte. Šīs lietas ir tās svarīgākās, kad pieņemot lēmumus ir jāizšķirās. Skaidrs, ka šī programma termiņus šādajā par nekustām īpašu tika labāta 9. Gada beigas, 10. Gada sākums, kad bija runa par to, ka tirgu palika ļoti daudz nelikvīdu īpašumu, ka viņas vajag pārdot un jaunas nebūvēs. Es vienas atceros ar lobistiem šīs sarunas. Bet tas, protams, sēdēja pilnīgi citādi. Un īpaši pēdējos divus gadus, pa cik Lietuva investīcijas un arī kredīta portfeļa bankās saruka, tātad vietējais tirgus faktiski nobruka. Vienīgais, kas nāca no ļoti augstās naftas cenas un ar to saistītiem pāriem ienākumiem no Krievijas un NVS valstīm arī visādi citādi nauda, vienkārši nāca šajā tirgu iekšā, protams, radīja milzīgas peļņas iespējas. Un tas, protams, zina šo tirgu tātad, nu, augšā, bet skaidrs, ka tas normālā piemēram pašlaik ir radījis, kad jau bija pieņemts jau 250 tūkstoši līdz 180 projekti vienā jūrmalā ar dažādu lielumu dzīvokļu skaitu katrā no lajām ir attīstības stabijā. Es, kad pats ir normālīgs esmu, varu to vienkārši pateikt, man ir apkārt bedres izraks no ulicas stiklā un gaida, ko tagad darīt. Tikai caurums, tās liels caurums kāpās izraks un projekts vairs nedara tas, kas bija paredzēts un tagad domā, kādā veidā turpināt. Ja tas saucās rekonstrukcija, un ja tur ir kultūras piemineklis vai vērtīgāks, jo viņiem ātrāk nāk pāri uguns jūrmalā, ja tas ir viss tas, ko mēs uzskatām par sakārtošanu, tad es dziļi par to šaubos. Un vēl par šīs liekšņas sadalīšanu, pat, kā es dzirdēju, nu dažādas, 180 tūkstoši vienās daļās, tas ir tieši tie līmeņi 60 tūkstoši eiro dzīvoklis ar šiem 70 nedaudz vairāk kvadrātmetriem. Tas ir tas, kas mēs orientējāmies uz pirmā mājokļa programmu, kurā arī pirmais pircējs Bēziņš, tas tad cita ļoti zīmīgi uzvārdu, nopirkt tieši tādā līmenī. Un tagad šī programma faktiski tā vietā, lai pārnestos investori uz šiem klientiem potenciāliem un attīstīt ar valsts atbalstu, nu, kā Lielbritānijā. First buy, top to buy, tad atbalsts ir saviem cilvēkiem, lai pilsoņi jūtās savā zemē, nu, viņiem ir cerības uz jumtu, uzlabu jaunām ģimenēm iespējas aiziet problēmu vecākiem, uzsākt savu dzīvokli. Mēs tam visam vēl kāds rītu pāri. Tas ir tas, kas politikas veidotē būtu jāatcerās kā pats svarīgākais. Paldies. Bet jums vai jūs saka, ka jūs tādās par tiem iedzīvotājiem, tie šoreiz, lai nebrauk projām, viņi piedāvā teikt to, kas ir šobrīd? Es tikai varu pateikt to, ka, ja jūs aptājāt cilvēkus, jaunas cilvēkus, tīpaši, kas ir orientēti uz karjeru, uz svarības nopelnīšanu un tā, ja, viņi, nu, ja viņiem ir būt galvenais, lai labāk strādāt šeit par būvnieku vai nu, var būt tās labākā gadījumā pa mākleru un visu laiku pārdot termiņu, es esmu atvēju mājokli un pelnīt, teiksim, 800 tūkstoši eiro, varbūt nedaudz vairāk, un pēc tam īrēt, un ja īrēt pietrūks, tad aizņemties no ātriem kredītiem to naudu īrēt, ja tas ir viņa mērķis palikt šeit Latvijas, tad tas tā nav. Varbūt īsts komentārs ir īsts. Tas biznes ir atradījis to savu nišu atkarībā no tā, kāds būs iespējas. Un ja politiķi dod iespēju kaut ko darīt, tad vienalga, vai tas ir ētiski vai neētiski, biznesu to darīs un pēc samā vērtē, cik tas ir ētiski. Runiet par to, ka termiņu uzturēšanās atļauga ir valstiska programma, kur tika izlēmts, kāda viņa būs. Un tie ir loģiski. Latvijas uzņēmēji tajā skaitā guldīt tur nav. Un pēkšņi vienā dienā visu izmainīja. Nu, tas bija vienā minūtē, kad visu izmainīja.
bija sarunas ne ar mums, ne ar attīstītājiem, nevienu nepieaicināja un vienkārši izlēma. Par to jau ir tur. Jūs gribat slēgt programmu, pasaka Dievu, slēdziet. Tad mēs neguldīsim iekšā naudu projektēšanā. Bet mēs ieguldam naudu projektēšanā, tā jūs pasakiet, ne, mēs samazinām slieksni. Mēs sākām būvēt māju, mums jāpārveido visi dzīvokļi. Beigās mēs sadodam investoriem, droši vien, ka neko. Un prasīsim vēl naudu citiem projektiem, vienalga kur. Mums ir diversificēts mūsu portfels. Mēs esam augstajās tehnoloģijās arī dzen, kas jums patīk. Un lauksaimniecībā. Jūs domājat, ka tie paši investori dos naudu pēc tam, kad viņiem ir šitā viņi ir Latvijas, sakot, piečakarēti? Par to jau ir runa. Ir jābūt ilgtspējīgai, ilgtermiņa politikai. Gribat slēgt? Protams, slēdziet. Nekā problēma. Paldies. Jā, nu, šāds skatījums var būt, būtu saprotams un būtu iespējams atkal, ja nebūtu noticis tas, kas ir noticis. Mūsu kaimiņu valsts agresīvi ir uzbrukusi savam neatkarīgam kaimiņam, pārkāpusi tās robežas un okupējusi daļu no Ukrainas starptautiski atzītajām robežām. Mēs nevaram izlikties, ka šī aspekta šeit nav. Tas normāli tikai par Krievijas. Bet absolūtais 90% no pieteikumu iesniedzējiem ir Krievijas federācijas pilsoņi vēlreiz. Tā kā es domāju, ka nu, šeit nevar neņemt vērā šos drošības apsvērumus un drošības aspektus. Un otrkārt, nu, ja jau mēs negribam, lai mūsu cilvēku brauc prom, tad varbūt ieviesīsim dzimbošanu. Un šī te īrēšana vietējiem jaunajiem profesionāļiem savā ziņā ir sava veida dzimbūšana, jo tās cenas, nekustamā īpašuma cenas Rīgas centrā ir tik augstas, ka viena jauna ģimene iegādāties dzīvokli nevar atļauties, un viņi dzīvokli īrē no šī te investora, kurš visticamāk dzīvo kaut kur pilnīgi citur Eiropas Savienībā, pateicoties šai uzturēšanās atļaujas. Tādā veidā viņi ik mēnesi maksā šim cilvēkam īres maksu, ko viņi mierīgi varētu maksāt, lai apmaksātu savu kredītu un tas dzīvoklis nonāktu viņu īpašumā. Es tomēr gribētu komentēt, tāpēc, ka jautājumi jau nav būtība. Amatsievis Aivars Vietbulis. Es kā mākslinieks sāku taisīt vienu projektu un vispār nebija saistīts ar nekustamo īpašumu. Un šobrīd es piedalos visā šajā pasākumā, ko sauc par uzturēšanās atļaujā, un es viņu uzturu kā vienu teātru. Arī pat šī ir tikšanos, ka viens komentē sāk stāstīt ar Alvis Jansons un, teiksim, Zīles kungs ierodas, nemaz nedzirdot savu oponentu, ko runā. Ja? Tas tā klasisks piemērs, kā mēs ar emocijām dzīvojam. Īsumā komentē, lai būtu ko pateikt. Tātad mans uzskats ir tiešām visas mākslinības, un manas pēc tājas ir šīs atļaujas ir, un debata beigtos. Varbūt būtu ļoti labi. Bet īsumā par to neprofesionālismu sarunās. Es nevaru nerunāt. Tātad pirmais. Runā, tātad sarunas man teikt par to, ka nekusto īpašumu nevar iegādāties vietīgi, jo lūk nopērk par uzturēšanās atļaujām. Pirmkārt, tas būtu jāzina visiem. Zīles kungam visvairāk, jo viņš tomēr ir finansists un ekonomists. Šodien Latvijā es atkārtoju, kā par to cenu, par ko var uzbūvēt dzīvokli vai māju, pat nerunājot par kādu peļņu, var nopirkt tikai Jūrmalā un Rīgas centrā. Jūs ne Cēsīs, ne Liepājā, ne Ventspilī šodien nevarat uzbūvēt dzīvokļu māju, un viņu pārdot par pašizmaksu. Tātad šobrīd tas tirgus ir pilns, jūs var pārliecināties, ka tirgu ir brīvpējumi dzīvokļi, un viņus nopirkt nevar. Tagad par šo zemāko slieksni, tāpēc es gribu arī vērsties. Tas būs jūs pēdējais komentārs, ja? Par zemāko slieksni pēdējais. Tātad 60, par tiem 60 eiro. Redziet, māja ir jāuzbūvē vismaz ar 50 dzīvokļi. Lai varētu pārdot par tiem 60 eiro, bet tirgus nav tik liels. Tur ir tā lieta. Un ja šo māju uzbūvēs par tiem 70 tūkstošiem, tad jau nopirks visi. Nevienam jau vietējam nebūs aizliegts nopirkt. Sarīt, man jums ir jautājums. Paldies. No kurienes jūs kā mākslinieka vai šāda informācija? Jūs ir mākslinieks, jūs zināju, jūs minējāt, nukritizējāt zīles kungu. Jūs paskaidrojat ļoti labi. T
Tātad, ja cilvēks ir mākslinieks, viņš skaitīt nemāk. Jūs pats to uzsvērāt vienkārši jā, bet pas, tāpēc, ka... Jūs aprēķini, šie jūs aprēķini, ko jūs piedāvājat. Tāpēc, kad es esmu nejauši no nāc, nekustamā iepašuma tirgu, kā jūs teicis, attīstu projektā mācījums, un es šai projektā daru visu, pats projektēju, pats būvēju un pats arī tirgoju. Un tāpēc es zinu izmaksas, izmaksas. Jā, es trīs gadiem imātā, kur tieši tiek pārdot maziet dzīvoklīši un tos pārties ir iedzīvotāji, tā kā ir iespējams uzbūvēt māju vai vairāk dzīvokļiem un arī ar vietēju atdevoties māju. Jā, viņi pateicoties atsimtot to māju ar jauniem dzīvokļiem uzbūvēt pateicoties šajai programmai, tāpēc, ka uzbūvēja vairāk dzīvokļus. Nē, tas bija bankrotējušais projekts un to pārņēja vienkārši anatīstītāji. Var jau būt, tāpēc viņš bank Tas nenozīmē, ka ir kā tikai tādus, ka lūdzu kolpināt. Paldies. Paldies, par ierobežotas laiks. Diezgan daudz ko stāstīt un arī jautāt. Bet es pieskāršos pašam tādu nosaukumu šīm vienas konferencēm. Mēs runājam tādu par termiņu uzsvarēšanās atļaujām kopumā. Bet tas, ko līdz šim esam dzirdējuši, tikai par nekustamo īpašumu. Un arī skaita minētie par nekustamo īpašumu. 1,2 miljardi ienākuši Latvijā. Kurā vietā tieši, cik viņi vai viņi vēl joprojām 1,2 miljardi šeit Latvijas tautsaimniecībā rotējuši. Jo svarīgākais jautājums no drošības aspekta ir par tieši naudas izcelsmi. Par naudas izcelsmi, par pārbaudīšanu un Eiropas parlaments janvārī arī izdevusi rezolūciju. Ierobežot šādu te tirgošanas, protams, tas bija vairāk saistīts ar malu, par pilsonības tirgošanu, bet arī ar akcentu uzliekot uz termiņu uzturēšanās atvaļinājumu, šeitdienas vīzā un tam līdzīgi. Man līdz ar to būtu jautājums, ka lielākā daļa investori ir Belize, Kipra, Virģīna salas reģistrēta uzņēmuma. Cik liela varbūtība ir pārbaudīt tiešām naudas izcelsmi? Mēs zinām, ka Finanšu ministrija, ko esam nesen, ir ziņojis par 3 gadījumiem, kad ir šie te nelegāli iegūt līdzekļu atmazgāšana Latvijā. Un vēl trešais punkts ir tāds, ka ir brīdinājums signāli nākuši attiecībā uz Latvijas bankām, kuras pārsvarā kaut ko nerezidējus, ka savā ziņā šī var būt, Latvija var būt mūra siena vispār banku sistēmē. Un neviens neielaidīsies Latvijas banku sistēmu, jo viņi pārsvarā darbos NDS un Krievijas kirkļu. Jautājums bija tiešām, kā sarēdza šī te nelegāla iegūto līdzekļu risku? Vai tādu risku, pieņemsim, domus pārstāvs nesarēdza tādu vispār būtu? Es varu nu tīsti komentēt tikai par mums, un esam reģistrējušies Amerikas vērtspapīru tirgus komisijā, un mums ir ļoti rūtīgs pārbaudes par katru pircēju. Tos varu komentēt. Investori, kas attīst? Investori, kas attīst, mums ir Amerikas bankas un universitātes, un lai vispār atvērt kontu Latvijas bankā, Mums ir ļoti sīks investoru uzskaitījums, visas pirmo motas. Nodokļu saliņās paradīzēs nesmēs. Nē, tas ir tas mehānisms, tā investē. Bet Latvijas bankas prasa līdz pēdējiem fiziskam investoram uzrādīt. Tas ir gadiem. Mums vienreiz Svedbanka aizsliedza visus 80 uzņēmumu kontus. Tas bija pirms gadiem 8. Un mēs vēlreiz gājām visu skaidrojumu un visu atvēru. Tā kā Latvijas valstī, principā, es nezinu, detalizēt to bankā, bet ir ļoti labi šī te pārbauda. Protams, to vajadzētu uzlabot, bet es joprojām nedzirdu vienošanos starp politiķiem, tad vajag šo programmu vai nevajag. Jo, ja nevajag, tad nav varētu diskutēt. Iesim mājās un strādāsim. Ja vajag, tad jārunā par to, kā pilnveidot. Nu, tas pilnīgi nav skaidrs. Es saprotu, Zīles kungs mēģina pierādīt, ka nevajag. Jūs sakiet, ka tā kā varbūt vajag, bet savādāk. Tad mēs varam kaut ko vienoties. Es pat drošību gribēju piebilst. Protams, drošības aspekts ir numur viens. Man varbūt grūtāk komentēt par investoriem, bet tas, kas ir jau izdarīts faktiski drošības jomā, tātad ir papildus budžets piešķirts šajā gadā drošības policijai. Un es esmu pārliecināts, ka to ceļu vajag turpināt ne tikai attiecībā uz uzturēšanās atļaujumu, bet vispār, ja, jo droši vien, ka drošība kaut kādu kiber, ne, bet nu, tādu šo te, kā to sauc, hibrīdu kara apstākļos sākās tieši no iekšpuses, bet faktiski jau arī otrs svira, ko faktiski arī mans priekšlikums bija, ka ministru kabinetam ir tiesības apturēt šo te programmu vai nu vienai valstī vai vispār, kas pārtapa pēc tām iekšējās ministrijas priekšlikumā, tad faktiski arī vienošanās ir par to, ka valdībai
būs tiesības pēc, nu, attiecīgu iestāžu ziņojumiem, ja, par kaut kādiem draudiem, vai arī īstenībā no ekonomikas ministrijas, teiksim, ziņojumi par kaut kādām ekonomikas pārkaršanas riskiem vai kā tam līdzīgi, būs tiesības šo programmu aizvērt ciet. Tātad faktiski ir viena laba svira ieplānot šeit. Jā, vispirms ir tikai dzirdot komandu teikt, ka es tikko atlaidoju no Brisels, es atlaidu vienkārši šī mašīna pats nenolidoju, tas vienmēr vērtumi, tā kā es nolaidžos, vai esmu reiz atnāc. Uz šeit no Brisels otrkārt, Rauf Jansons pazīst pietiekam sen, mēs esam daudz debatējuši, līdz ar to es arī zinu no viņa viedokļas, tāpēc es neko tur neizdomāju, jā, bet es ir teikt, ka Domus visā šais debatēs gadiem ilgi tā redzamākā daļa, jo tiešām pārstāv investors, kas nenāk tikai valstu puses, bet tur ir ļoti daudz investori. Jūrmalā, es domāju, ka ir absolūtais vairākums, kur naudas īstenībā tā ir Krievijas nauda, kas ir strādāt. Ceru, ka sīja, kas ir sadibināts vai no tiešo no viņiem šeit Latvijā, vai viņi pārstāv dažādas offshore kompānijas, un tas ir tas, kas īstenībā ir tā lielākā plānošākā daļa. Un tur mēs īsti nezinām, par kādiem darījumiem Maskavā tie darījumi īstenībā notiek, par kādām cenām, kas ir palīdzīgi. Es to visu cieņu Burkāna kungu vadītāji ģenerāla prokuratūras attiecīgai nelegālās naudas un daudzības. Jautājumā tā pašā visu cieņa patērētāju centram, Agro kreditēšanas uzraudzībā Vītolas kundze, kurā ir seši darbinieki un kur ļoti daudz var uzraudzīt. Visu cieņu drošības policijai, kura līdz šim gadam bija viens cilvēks, kas strādāja visiem 100 000 atļāvu izskatīšanu. Izdaliet uz minūtēm, cik tur iznāk, cik viņam bija iespējas veltīt un kur viņš varēja iegūt šo informāciju. Ne jau aizsūtot e-pastu uz FSB no Krievijas un saņemt pilnīgi izsmidošu informāciju, ļoti patiesu momentālu no Krievijas dienestiem par šiem cilvēkiem, kas pirka šeit īpašums. Tātad nu, esam nopietni mazliet šajā situācijā un visbeidzot. Lai ko mēs izdarītu ar šīm atļaujām, šis tirgus ir nobrudis, kolēģi. Mēs nevaram Krievijas situāciju ar naftas cenu un līdz ar to gāzes cenu un daudzām citām lietām ar sankcijām apusējā. Mēs nedabūsim to pašu pirtspēju, kas ir tagad. Un es domāju, ka investori to lieliski saprot, ka tik labi vairs nebūs. Viņi mēģina saglābt, kas ir saglābjams ar šiem sliekšņiem un ielausties citā tirgus segmentā. Tā ir tā sāls, ko mēs tiek runājam. Es domāju, gribētu atvainoties, manuprāt, tā sāls ir tā, vai mums vajag imigrācijas politiku vai nevajag. Jo mēs nevaram bez tās politikas. Mēs vienam nedodam atļaut. Nu, bet tā ir atsevišķa saruna. Tas ir vairāk tā kā jūsu politiķu klēpī. Mēs esam privāti uzņēmēji. Mēs vienkārši varam pakonsultēt, kā notiek mūsu industrijā. Mēs neredzam Latvijā pirtspēju. Nekustamo īpašumu nozarē. Mēs redzam pēc statistikas šodienas dienas biznesa. Cilvēki brauc ārā un tiek zonēti no ārzemēm, lai brauc strādāt projām. Tā ir tā nelaime. Kā mēs bez imigrantiem izdzīvosim? Latvijā slēdz skolas. Katru trešo dienu dzirdu par radio. Bet tiešām mēs dzīvojam ilūzijā, ka pēkšņi sievietes sāk zemdēt 2,3 bērnus uz ģimenes. Tas ir nereāli. Kāda ir jūsu politika? Mums liekam bija jautājums. Labdien! Rīkojas, ka vēlams kā vēl ir Rīgulāvā. Man ir jautājums tieši kumpa. Sakiet, lūdzu, kāda ir ekonomikas ministrijas statistika par celtniecības materiālu gultniecību? Vai viņa iet uz leju arī kopā ar celtniecību? Es jautāju, tāpēc, ka man šķiet ir sinergijas efekts. Ne tikai miljārds Latvijas saņem tiksim, tā, īpašumu cenu, bet arī tiksim, ķēģeri, betonu, armatūru, vai gražu tiem celtniem, vai ne? Vai izmaksāt par celtniecības tehniku un par nodokļiem tiem celtniekiem, kas būvē. Un man šķiet, ka šis sinergijas efekts bija daudz vairāk nekā šis miljards. Jautājums, kāda ir dinamika sektoros, kas tiksim, tā, iet kopā ar nekustamu īpašumu tirgus? Paldies! Paldies, ka bārnām kungam par jautājumu. Droši vien, ja tas bija adresēts ekonomikas ministrijai, tad arī viņiem jājautā. Es nemācēšu nokomentēt, bet ja pa sinerģiju, faktiski jau šis te miljards ir pārdoto īpašumu vērtību. Un tādā vērtībā šīs būvmateriāla izmaksas jau kumulējās iekšā un sumējās. Tā kā tas, kas ir tas papildus izraisītājs vai multiplikatīvais efekts, tas jau ir tieši vairāk uz uzturēšanas kaut kādām lietām un, nezinu, kaut kādām papildus citām lietām, mēbelēm vai tur, vai kā tam līdzīgi.
Droši vien neatbildēju, bet tad tiešām jautāju to statistiku ekonomikas ministru. Es jau tikai pateicu, ka es nevaru neatceros konkrēts vērtību no galvas, bet Latvijas banka bija aprēķinājusi, tieši izmantojot šo multiplikatīvo modeli un makroekonomikas modeli, cik tas iedod to pienesumu. Bet tas bija mazāks skaitlis nekā iznācis Zilskuma pieminētajam Deloitte firmai, kuru pasūtīja bankas, kuras vistiešāk ieguva no šīs programmas. Kurus tieši rēķināja šo, ko Čiškums minēja, to, cik cilvēku šeit iztērē. Un tur viņi rēķināja, ka katrs investors iztērē ap 70 tūkstošiem eiro gadā, un viņi to ir pareikinājuši ar visiem, kas bijuši ar tiem ķīniešiem, kas šeit brauc un pārķos lētākos dzīvokļus. Tā kā es krietni apšaubītu tos, kas bija devaisināts šos apreikies. Savai Latvijas banka nevarēja konkrēti pateikt, kādās nozarēs tā nav tikai skārus. Jums vēl jautājumi no zāles? Jā, mums šeit. Labdien, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera Irēna Krustovsone. Man ir varbūt jautājums un varbūt arī priekšlikums, jo es redzu šai situācijai divas daļas, šai situācijai, kurā mēs tagad esam. Viena daļa ir grozīga imigrācijas likumā, tas process, kas notiek sānā, bet mēs labi zinām, ka Saeimas komisijas, Saeimas formāts, viņš ir ļoti smagnējis diskusijām un kaut kādu jaunu risinājumu atrašanai. Tad tur ir absolūti konkrēts likuma normas, reāls pieņemtais likums un priekšlikumi šādi vai tādi, bet šī esošā likuma ietvaros. Manuprāt, ir jāveido diskusiju ārpus Saeimas, un jūs teiksim, varētu par šo jautājumu teikt. Varbūt ir liederīgi pieaicināt arī sabiedriskās organizācijas un veidot pastiprināt šo diskusiju un meklēt, kādēļ šai programmai būt. Bet es saprotu, ka šobrīd jau LDDK, tā kā jūs mūstīgi konkurentē partneri, viņi kopā ar Komercbanku asociācijām ir izstrādājuši šo detalizētu priekšlikumu, kuram liela daļa tiek veltīta tieši ieguldīt vairāk stījāņus, neksamies īpašumos. Vai jūs domājat, vēl kaut ko papildus vajadzētu ar šim? Vai šis ir darīts publiski zināms? Komisijas priekšlikums jau ir kā var pieprasīt? Nē, redziet, tāpēc es saku, komisijas priekšlikums, tā ir viena lieta, ir esošā likuma formāts. Otra lieta, manuprāt, ir jāpastiprina šī diskusija daļa, kas ir ārpus Saeimas. Briešīgi ir arī, kā to ir izdarījuši, bet manuprāt, vienalga šis process ir jāpastiprina. Un ir jāmeklē šie jaunie risinājumi jums arī. Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras ietvaros ir veikta aptaujiet, mums arī ir biedru viedokļi, arī ir viennozīmīgs pārsvars tiem, kas saka, ka ir jāiegūt naudu uzņēmējdarbības attīstībā, uzņēmējdarbības veicināšanā, mazajos vidējos uzņēmumos. Ir dažādi šie priekšlikumi, un manuprāt, šī te daļa ir jāpastiprina, lai mēs tiešām rastu tagad šajā jaunajā situācijā. Kur jūs visi labi pieminējāt saistībā ar visām šiem izmaiņām, Krievijas uzmanībām, lai mēs rastu situāciju Latvijā, lai mēs patiešām risinātu šos imigrācijas jautājumus, lai mēs patiešām attīstītu reģionus un visas pārējās mūsu sāpīgās problēmas. Manuprāt, vienkārši paldies jums par šīs dienas diskusiju. Šis ir ļoti labs pasākums. Manuprāt, tas ir jāturpina. Ļausim, jā, šis jūs pieminētais Kamerbanka asociācijas pamatā gatavotājs, es tikai zinu, Latvijas darba devēja konfederācija arī šo pieņēmu. Tā tad tur, un arī politiskais apvienojums, ja es paklausītos, nav jau viena politiska spēka runas, ka vispār nevajag teņģinistēšana. Bet runa iet par nekustamo īpašu, ka šis ir mājokļu politika, šis ir tas, par ko mēs runājam. Un ja mēs pieejam Komercbanka asociācijas priekšlikumu, jā, tur ir prasības par to, lai ieguldīt kapitālā, dot šīs termiņu jūs dažādi veidos ar fiziskā kapitālā, finanšu kapitālā, nevis subordinētā varbūt, bet daudz nopietnākā.
Un tās ir tās pozīcijas, pa kuriem neviens neapšauba. Man pašam, teiksim, ir domstarpības, ja mums vajag valsts vārdspapīra 0% pārdot pie termiņu jūsēju atļaujumu. Tas nav tas bizness. Labprāt, valsts kasa var aizņemties roadshowos daudz lielākas summas ar labākiem nosacījumiem nekā veidot šādus sīku vārdspapīriem. Tā ir debata. Bet neviens īstenībā neapšauba, ka termiņu jūsējas atļaujums pastāv. Mēs investojam uz trešām valstīm. Jautājums nav par nekustamo īpašumu. Tā ir tā motīva. Ko mēs te varam vēl debatēt. Un tā politiska uzskata ļoti dažādi. Man, protams, patīk, ka Rāds Jansons, tad, kad viņš runā par vienu pusi, viņš saka, ka es te pārstāvu investoru pusi, man tā politiskā pusi neinteresē, bet tad, kā arguments vajag, ka pēc cilvēku brauc prom un kursa, tad viņš kļūst par politiķi. Tā. Tā kā mazliet atbildēja, tā kā mēs jau visi esam politiķi mazliet. Nu, man trešā puses, es latviešu arī. Es arī. Jā, es arī esmu latvieta, lai ko mans uzvārds varbūt varētu liecināt. Bet, Jansona kungs, jums ir tāda ļoti interesanta nostāja, ka tanī brīdī, tad, kad mēs runājam par programmu, jūs gribat iesaistīties politikā, bet tad, kad mēs runājam par šiem ilgtermiņa izaicinājumiem, kas ir ļoti smagi, respektīvi, kā mēs turpināsim savu vairāk vai mazāk labklājības valsti finansēt nākotnē, un kas viņu finansēs, tad jūs sakat, nu tad politiķi jūs izdomājat. Mums tomēr šeit ir visiem kopā jādomā par to, vai mums būs imigrācija, kādos līmeņos, ko mēs pieļausim un ko mēs piesaistīsim. Un es piekrītu, ka tā diskusija arī no Saeimas puses nav bijusi ne saulaicīga, ne arī pietiekami drosmīga, ja vispār varētu teikt, ka viņas nav bijis. Bet nu šī gadījumā tas ir jāizdara mums kopā. Un es arī domāju, ka mums arī šajā programmā ir ļoti daudz iespēju, skatīties uz to, kā termiņu uzturēšanās atļaujas varētu tikt izmantotas, tā programma varētu tikt turpināta, bet turpināta pēc būtības, lai, piemēram, arī Cibles novadā ienāktu kaut kādas investīcijas. Nevis tikai Jūrmalā, kur visiem patīk dzīvot un kur ir skaistas priedes, kā arī, jā, nu tieši tā, investīcijas mazos un vidējos uzņēmējos, uzņēmumos, kas tad noturēs tos cilvēkus gan mūsu reģionos, gan arī kopumā Latvijā. Ļoti īsts komentārs, gribēju pateikties par to ideju, ka jāturpina diskutēt. Jautājums ir, kā mēs uzņēmēji varam politiķiem palīdzēt. Mēs esam mēģinājuši palīdzēt pasūtu doktora disertāciju, tad ir viņa uzturēšās atļauja tēmu. Es personīgi uzskatu, ka valstī tas būtu jādara. Un man liekas, ka jūs godātie politiķi pārāk viegli uztverat šo imigrācijas problēmu. Tā ir, tas ir kā lezums, kas gādās no kalna lejā. Spiežot pēc tā, cik intensīvāk presa ir būtiski no mēneša uz mēneša par to runāt, man liekas, ka ir jānostās mums no tā miega un gribat slēgt, lai risināt vienu šauru vietu, tas ir ok, bet mums jārunā kopumā. Ja tas nav populisms piestākt imigrāciju, vai pie kuras mēs, tad es jau jums ir pelnīgi, jūs izmantot šo argumentu imigrāciju. Tas ir tikai viens no momentiem, ko mēs varam izmantot. Piesaistīt cilvēku pret ieguldījumu. Tas ir Dievs. Nebūvējam mājas, piesaistam savādāk. Uzbūvējam mājas un piesaistam gudrus ukraiņus. Es nezinu, bet mēs izmirstam. Paskatieties statistiku. Mēs izmirstam un izbraucam. Tā ir tā problēma. Un slēdzums būs. To arī visi zina, ka mēs izmirstam. Jautājums ir. Jautājums ir, ko darīt. Es gribēju kundzei piebilst, ka faktiski jau tas jautājums ir tāds tik ļoti emocionāls, jau politizēts, ka viņu īsti vairs nevar atrisināt ārpus Saeimas, jo es kaut to izbaudīju savas vārdas. Pietika man pateikt dažus teikumus, ka varbūt tos uzņēmējs, kuriem tie projekti palikuši tādu gaisā karoties, nevajag nošaut, ja, ka man jau kolēģi jau pa valsts ienaidnieku nodēvē. Tā kā es domāju, tā iespēja jau palaist garām. Tas, ko varētu ārpus Saeimas atrisināt, ir šo ieguldījumu uzņēmējiem darbībās sadaļu, kur vairāk vai mazāk visiem ir viens prāts, un tur vajadzētu tiešām pieeja tā ļoti no tāda eksperta diskusijas veidā, lai esam dzirdējuši, ka ir iespējas, kā tur izsprūk, ja tur valdē saiet, tur entie cilvēki, viens ķīnietis nodibina un tad pārējie komandē parādies. Vai kā tam līdzīgi? Jā, šo sadaļu, es domāju, varētu un vajadzētu atrisināt ārpus Saeimas, bet... Nu, cits arī, cits aspekts. Mēs varbūt vienu komentāriju. Jā. Nu, īsumā, tad par to... Par šiem investīcijām.
Vienkārši es atkal esmu spiesis, diemžēl, būdams mākslinieks dzīvot ar tiem cilvēkiem, kuri ir nopirkti pie manis. Mums ir tātad simts ir tātad, no iekārtājušies, kas nav Latvijas iedzīvotāji, un no tiem 50 ir uzturēšanas atļaujas paņēmuši, tātad pusi. Un no šīm puses, kas mums ir paņēmuši, es varu teikt, ka savukārt viena trešdaļa tālāk investē. Viņi investē, un žēl, ka Latvijā šobrīd mēs nekonstatējam to cilvēku skaitu, kas investē. Piemēram, taisnība, no juristi vakardien nodēja vienai sievietei gada atskaita, kur viņi bija 800 tūkstoši apgrozījums, kur viņi nomaksā tāda nodokļus no šīs naudas, nomaksā pelnes nodokļi, bet to neviens vairs nekonstatēs. Viņai pat būs jautājums, kā viņi nākošo kartos. Un es tikai gribēju ko teikt, ka par tām investīcijām, zinot to, cik riskanti Latvijā ir vienkārši kādā uzņēmumā ienvestēt, lai šo naudu nepazaudētu, ja tu nevari pats sekot līdz tai darbībai, tad reālā dzīvē tas būs vairāk tā, kā notiek taisnības pie manis. Cilvēks atbrauc, viņš sāk dzīvot un investē. Tas būs vienkārši daudz reālāk, manuprāt. Un es gribētu, ka mēs tomēr, nu, mēģinām to uzskaitīt. Kaut vai tik daudz, cik mācās latviešu valodu. Arī skolā viņi iet. Paldies! Es varu pašiet ministri jākopo datus par to, cik man braucējas ieguvuši atļaujas, cik arī veic šīs investīcijas uzsākt darbu, tur tas procents nebija liels. Tad mums nezinājums skaita tieši arī tos, kas ir paņēmuši ar nekustamo īpašumu detalizēt, bet ir ļoti labi ziņojumi, ko ir uzskaitīt. Es to man pat neuzskaitu. Nē, nu, tad jau labāk ir, lai šie investori, kas ir investējuši, ko es minēju, kas pie jums dzīvo amatā, tad lai viņi samopu uzņēmēt darbību terminus ar atļaujām, kas tam pārk nekustamo īpašu laiku, kur dzīvo. Kāpēc ne tā? Tu mēs arī to nejaucam ārā. Viņš sāk pat nenoprēt. Nu jā, bet... Nē, nē, nu, būsim reāli. Nopirkt nekustamo īpašumu, tu iesēdies lidmašīnā, atlido apskati nopērts. Atvērt uzņēmumu ar uzņēmēju darbību. Ko darīt? Tas taču ir jāizkoncē. Paklausieties. Nu, būsim reāli. Nu, kāds ir interesi? Sāksim ar to, kad Zirbi kungs stāst. Ka cilvēki ne tikai nodarbina cits un maksā nodevus, viņi bērni iet latviešu skolās. Ko vēl mēs varam gribēt? Mēs taču dzīvojam Eiropā. Pareizi, ka tie ir daži cilvēki. Tā pa vienam mēs varam salasīt. Vai labu programmu izlasīt uz dažus. Tāpat laikā izlidos labu un daudz vairāk. Ko pārējiem? Ko pārējiem? Jāstrādā. Kā? Viņi nav šeit. Katram savā sveidā. Nevar dabūt šīs Jā, būtu Es kaut kā gribēju, tā kā pārdevēja, tāpēc ir nekustamo īpašumu, vienmēr spēlēja šo emocionālo imigrāciju. Un jūs arī savā prezentācijā sākumā minējāt, atsaukties uz 22 gadiem salīdzinājumu 630 tūkstoši. Es no vienas puses teikšu, ļoti labi, ka daļa aizbrauc, jo 94. Gadā virsnieki Krievijas tika, var teikt, izvēst, varbūt jūs to salikāt kopā datus. Jo pašreizējā situācijā ar imigrāciju, jā, jūs atkal uzspēlējat uz rādītājiem, ka redzēt ar 2010. un 2011. Gadu uzlabojās, samazinās imigrāciju, ko liekot atkal plānu zīmogu, tas ir panākums, kas te būtu tā nav, jo pašlaik gotajā brīdī nu, mums ekonomiskā atlapšana bija, un es šaubos, vai to arī teiks, ka tas bija dēļ mums, jo redzēt, pēc Latvijas bankas, kas Jānova teikā, kopējais būvniecības sadalījums, ir tāds, ka 10% tikai ir mājokļu nekustamais īpašums. Vispārējais ir industriālajā dzelzceļš un tālniecība. Līdz ar to nevajag pārspēlēt un spēlēt uz tādām emocionālām stīgām. Tā kā būs ir diezgan racionāli pieeizlēt. Es domāju, ka jūs nāksiet te priekšā, tad jūs spēlēsiet uz tām stīgām, uz kurām jūs mākat. Man vajag šeit parot ar emocionālu, jo savādāk ir ļoti grūti uzrunāt emocionālu auditoriju. Mans draugs prasa savai mammai, viņš saka, tu gribi redzēt kaimiņu uz ķīnieti? Viņš saka, kas tu dūsis devu? Viņš saka, ka tu gribi savu mazdēlu redzēt tikai nedēļu gadā. Kāpēc tā? Viņš saka, tāpēc mums jābrauc strādāt uz Londonu. Viņš strādā nekustamajiem īpašumiem. Tad nu mans jautājums ir, ņem nu izsver, un tas ir jautājums visiem mums. Es jau nepretendēju to, ka es pateikšu, kā ir jādara. Viss, ko es saku, ka ir jādiskutē par to, kā ir jādara. Iekrošana ir brīva izmēra, un Eiropas Savienībā mēs zinām, ir mobilitāte un brīva darba spēka pārvietošanas. Tā ir katra izvēle. Tagad uzlikt, ka tikai tādēļ, kad redziet, ir termiņu uzturēšanās atļaujas, kas nodarbinātību veicina. Neteicu, ka tikai tādēļ.
Bet tas ir tas akcents, uz ko jūs arī... Mums... Tas nav tas akcents. Bet ņemiet vērā, ka viesko... Nu, tas viesko, nav tas akcents. Tas nav tas akcents. 0,2% no tiem, kas iebraukuši, palikuši dzīvot. 0,2. Vai patiešām mēs baidamies? Es aicinu par to domāt. Mēs aizslēdzam objektu, 20 cilvēki aizbrauc strādāt uz Angliju. Mēs paši būvējam Anglijā. Viņi pie mums strādā. Viņi ierodās neap valodas zināšanām sarunājās. Jā, viņiem ir ērti krievu skoliņas, krievu valodā sācīja. Es taču neteicu, ka ir izcināt. Jā, man ir divas replikas, arī jautājumi reizē. Tikuši par Donets Eiropas krievu iniciatīvu. Pirmā replika ir varbūt... Nedaudz diskutēju, doganējot visnotaļ jaukai Čigānas kundzei par to Putina skrūves pagriezienu. Man šķiet, ka tieši pēc Krīmas aneksijas ļoti daudz cilvēku Krievijā ar naudu, ar gaišām smadzenēm, ar eiropeiskām vērtībām tagad skatās, kur lai doties ar naudu, ar smadzenēm, Un varbūt, ja, un ir jautājums politiķiem, arī visai sabiedrībai, vai šie cilvēki ir vajadzīgi Latvijai, un arī vēl viens politisks perspektīvas jautājums, vai nevajadzētu Latvijai iesaistīties kaut kādas jaunas pēc Putina Krievijas veidošanā, līdz ar šādu cilvēku uzņemšanu, un, protams, šī Zīles kunga, jautājumu uzstādījums, protams, tie disidenti un tie proeiropieskie cilvēki no Krievijas, no Ukrainas, man šķiet, ir ļoti vajadzīgi Latvijai. Un tas ir pirmā replika un reize jautājums. Un otrā, man šķiet, ka visu laiku, apspriežot arī termiņa uzturēšanas atļaujas, tiek īstenībā apspriest kāds cits jautājums, proti par to, kas ir Latvija, kas ir latvietība, Vai ir iespējama iekļaujošā latvietībā, un šeit, man šķiet, vispirms varbūt vajag šo jautājumu apspriest, kad etniski latvieši brauc projām, un Eiropas Savienības apstākļos tas ir normāli, vai kā tiks atražots tas latviskums? Paldies! Jā, Vatoļina kungs, es noteikti neteicu, ka visi noteikti ir Putina politiskie draugi, nekādā ziņā. Es runāju tikai par risku, un, diemžēl, dziļāka analīze liecina par to, ka bažām ir pamats. Nu, ka tur mēdz būt nauda, nezināms, izcelsmes nauda, un tā skaitā tur arī ir politiski un ekonomiski pietuvināti cilvēki. Šeit ir tas jautājums par to, nu, kā tikt galā, kā izsījāt graudus no palabām. Tā kā tas ir tāds atvērts jautājums. Ja mēs runājam par iekļaujošo latvietību, man liekas, ka saistībā ar termiņu uzturēšanās atļaujām šī nav diskusija par to tomēr. Jo nu, tā iekļaujošās latvietības dimensija ir tomēr pavisam citādāk, un tie cilvēki, kas šeit iegulda nekustamajos īpašumos un iespējams paši atrodās kaut kur citur, kādā citā Eiropas Savienības valstī, un, piemēram, viņi bērni apmeklē šeit startautisko skolu, Viņi nebrauc šeit meklējot iespēju iekļauties latvietībā. Protams, ja viņi atrod to stīgu, kas viņus uzrunā un viņi vēlās un grib iekļauties, es domāju, ka mūsu sabiedrība tajā ziņā ir pietiekami toleranti. Vispirms par disidentiem, man prezentēts arī bija pēdiņās, un man liekas, ja gribat palasīt, kā tā aina ir būtiskāk, tad Rebaltika man jau pieminētajā pētījumā ļoti detāli konkrēti cilvēki. Tur ir ļoti dažādi arī, un arī drošības policija, kurš ieguva lielāku kapacitāti ar šogad, ir vairākšanas gadījums ir arī pacāvums, un arī tas, ka jaunais drošības policijas vadītājs pilnīgi atklāt saka, ka nevajadzētu šo programmu mainīt šajā situācijā arī no drošības aspekta. Tas nozīmē, ka pat ar lielāku kapacitāti viņi joprojām redz apdraudēt. Nav tā, ka tie visi ir disidenti. Un šie disidenti, ja viņš tiešām gribētu aizmukt no Putina rokas, tad viņš noteikti neuzbrānātos Latviju kā visdrošāko, ja piedodiet. Man būs nopietni. Kipra ir daudz drošāk šādā izpratnē viņam vai Malta. Ar saviem nosacījiem Portugālā viņš iekšā netiek, ka tur tikus pie ķīniešiem nekustām, vai ikušiem termiņu visu reiz atļauju.
un talentīgi. Tātad šī aina nav tāda, kā jūs to sakiet. Otrakārt, mēs tiešām gribam, vai saistībā tolerance un disidentisms par Putina režīmu no Krievijas ar Ukrainas patriotiskiem cilvēkiem, kas mums noderētu, vai tas ir saistīts ar naudu? Vai viņa īpašumā esošā nav. Tas, ko es minēju prezentācijā, ka no 70 Ukraiņiem pagājuši gadu, kas prasīja bēgļu statusu, mēs neiedevām nevienam. Tāpēc, ka viņiem nav naudas. Vai šie cilvēki ir tāpēc nelojālāki vecajam Ukraiņas režīmam vai Putina režīmam pašlaik? Nē, mēs samārām ar naudu. Un tā ir teiktā reputācijas jautājums valstī. Ja mēs runājam par šīm lietām, par disidentismu, Krievijas pēc Putina Krievijas, tad nesaistam to naudu. Tas nav saistāms ar naudu, ja mēs tiešām kaut ko gribam. Es to tīs gribēju komentēt. Es nepiekrītu par to, ka Krievis runājuši, Krievijas iedzīvotājs tiešām, kurš nevar atļauties, kurš nav miljonārs, var nopietni apsvērt kaut kādu dzīvi Kiprā vai kaut kur citur. Šeit ir Krievis runājuši valsts, un tas ir liels pluss. Tātad jautājums ir, vai mēs gribam... Vai tas ir no viņa viedokļa? Viņam plus. Mums ir jāizvērtē, vai mums ir vai nav plus. Es domāju, ka šī zālē viedokļi dalītos. Jums ir savs elektorāts, un es nevaru par jums balsot tikai tāpēc, ka jūs veidojat tuvredzīgi nacionālistisku politiku. Paklausieties, kā Dombrava runā, man kā mums palika. Viņš teica, un tad viņi sacels šeit savas baznīcas un ies uz tām. Nu, paklausieties, kādā sabiedrībā tam mēs dzīvojam? Jūs mums pārstāvat Eiropā. Tad par ko tur runā? Mēs esam demokrātiski sabiedrība beigās. Un mēs, tā kā Čigānas kundze teica, mēs gribam cerēt, ka mēs veidojam pareizu nacionālistisku valsti ar visām tām sekām. Tā tad saprotam, ka ļoti daudz, kas šeit iebrauc no citām zemēm, var būt lojāli Latvijai un apsveram iespēju to izmantot. Jo mēs, atkārtoši vēlreiz, mēs izmirstam un izbraucam tikai apgrieztā secībā. Mums ir jādās par dēlas vēl, jā? Cits vēlētājs, un tad jūs ir šeit jautājums. Man īsti nav jautājums, ka maz replika. Ja mūsu valsts spēta pabarot savu tautu, mums nebūtu jāatlaišot cits tautas. Mums šeit, ka tas visiem ir ļoti skaidrs. Un saprotams, runājot par to, par neeksmēnīšu, tas arī vairs nav tik ļoti svarīgi, jo ja valstī būtu nauda, viņi vispār neatļauts šādu likumu būtībā vispār būtu pieņemt un izskatīt. Runājot par ilgspējību, protams, laikam mēs visi kā latvieši, būtam patrioti, mēs saprotam, ka 10-15-20 gadu laikā tas ir risks, kas mēs tam piekrīt, lai gan pati apkalpojušos vītu krievu klientus, strādājot, esmu pietiekami daudz nopelnījis pagājušajā, pateicoties tieši šai programmai, ja, bet būdama savas tautas patrioti. Protams, es saprotu, ka agri vai vēlu šāda programma varētu būt bīstamajā. Ja. Bet ne to iemeslu dēļ, ko norāda Zīles kundze un citi cilvēki, bet tieši to iemeslu dēļ, ka aizbrauc mūsu cilvēki. Aizbrauc mūsu cilvēki. Viņiem šeit nav kur strādāt, nav kur nopelnīt, un viņi to nevarēja ne 5 gadu atsakāt, kad nebija šīs programmas ne 10, ne 15, ne 20, pusim godīgi. Un vēl viens jautājums aizmūrē. Un tad arī teiksim ar jautājumiem. Es gribēšu katram no dalībniekiem tādu savu noslēgumu. Tad konkrēti likumprojektu, kā jūs pie kādā jāprasinās? Paldies, ka esmu šeit. Vai es tā nekstamājuši, un kaut kādi nav kā rētu. Tad, nu, man ir tāda, vēlējos pateikt. Jūs domājat, ka pērkot īpašumu šeit iebrauktu gan Krievijas spiegi un tādi cilvēki, kas tad mēģinās kaut kādi iespēju un Latvijas suverenitāti. Bet vai tiešām ir jātērēt 50 tūkstoši, lai tad iebrauktu un kaut ko mainītu? Vai kādu dienu var ielidot, kādu samicēt vienkārši par lidmašīnas biļeti un tikties ar Žano? Tikties ar jebko, un viņam nav jāatveres un bijis, un viņš ir visam pilsam. Tiesīgi, jūs domājat, ka šis sērgumē nav tik augsts, kā to vēl šādīt? Mums ir tikās ar Krievijas kaut kāds blokas, un viņam ir tāds labrā īpašums. Bet tas prosim nav augsts. Jā, paldies tās prijautājums, Zilskungs.
Nē, nu, redziet, skaidrs, ka Putins nekam nav slēpis, ka viņš aizsargās savu pilsoņu interesi arī atsakās. To mēs zinām arī Austrum Ukrainā. Īstenībā tur pēdējos gadus iepriekšējā prezidenta laikā ļoti daudz attiecinies arī Krievas pilsoņu tiek īpašams Austrum Ukrainā. Un faktiski tā ir viena no detaļām. Un, ja mēs nesaprotam šīs kopsakarības, ka ir vajadzīgi iemesli, kas ir bijuši vēsturē 20. Gadsimtā. Mēs zinām, kuri iemesli. Kur arī izmantoja savu pilsoņu aizstāvību citās valstīs un ar tām prasībām, ko mēs redzam arī tagad. Tāpēc tā ir pilnīgi savādāks situācija, nekā to jūs sakiet, ka iebraukties šeit var ar bīzi, ar termiņu bīzi vai kā citā. Bet būsim arī nopietni tīri politiski. Skaidrs, ka kopš finanšu krīzes, ka Latvija daudz, kas mainījās arī no biznesa viedokļa, tāpēc, ka naudas izsaucis bija cita, kas šeit nāca iekšā. Es domāju, ka mainījusies daudz kas kultūra, ja šī kultūra nesa līdz iespēju nopelnīt vairāk, lielāku peļņas maržu, no maržu lielāku, tādā žargonā uzņēmēji runāja. Tas notiek ar pārtikas pārstrādes uzņēmumiem, kuri tika pārdoti, jo viņi arī orientējās uz vienu tirgu, kur var vairāk nopelnīt, tas notiek nekustamajušu tirgu, un tas notiek arī afrokreditēšanas biznesā. Un tas bīstamais ir tas, ka šiem cilvēkiem pie šīs lielās maržas un šiem lobijiem, protams, ir liela resursa, un Latvijas politikā ir liela izaicinājuma priekšā šī nozerē. Un neviena no šīm nozerēm nav, varbūt īnumot pārtikas rūpniecība, kura ir ilgtermiņa Latvijas izšķirošās, teiksim, Latvijas ilgtspējas jautājumā. Tās nav tās nozeres, kas izvilks Latviju 10-15 gadu garumā uz ļoti augstāku līmeņu. Man tika replika. Mums ir pietiekami daudz krievi šeit, kam ir Latvijas pasis, lai jau varētu ienākt. Tie daži procenti, kas ienāk, nu gan neizmainīt Putina stāvokli. Tas nu būtu pilnīgi muķīgi un naivi runāt tagad. Paldies, jūs esat. Katram savu Bet nostāvājās, katrs dalībnieks pateikt, bet jūs par konkrēto likumprojektu, kā jūs redzat, kam būtu jānotiek? Jāpaceļ griesti, jāsamazina griesti, tas konkrētais skati, tas ir jūs redzējums, ja mēs redzētu tā konkrēti novērkumā. Jā, tad sāksim činās, mums ir. Jā, nu es domāju, ka šobrīd tā situācija ir tāda, ka tie 250 tūkstoši ieguldījumu prasība ir stājusies spēkā no pagājušā gada septembra. Mēs arī pēc datiem redzam, ka pieprasījumu skaits ir samazinājies, un manuprāt, šobrīd šo likumu un šo sliekšņus vispār nevajadzētu raustīt, līdz mums noslēgsies gads, un mums arī iekšlietu ministrija sagatavos novērtējumu par situāciju. Nekādā ziņā šos sliekšus nedrīkst pazemināt, lai gan, diemžēl, te ir vairāk priekšlikumi, tā skaitā arī no manas frakcijas kolēģiem par pazemināšanu, es neuzskatu, ka tas šobrīd vispār ir izskatāms variants. Otrakārt, droši vien, ka vajadzētu patiešām skatīties uz veidu, kā šo uzturēšanās atļauju programmu padarīt tādu, kas patiešām nes pienesumu Latvijas reģionālajai attīstībai un Latvijas ekonomikas daudzveidošanai un tā skaitā arī ilgtspējai. Mums ir zemes investīciju līmenis, diemžēl investīciju līmenis mūsu ekonomikā nav atjaunojies pēc krīzes un nu, nav tajā līmenī, kas tas bija, kur tas bija pirms tam un arī Lietuvā un Igaunijā investīcija līmenis ir daudz augstāks un mums vajadzētu tieši skatīties uz investīcijām ražojošajā ekonomikā. Ja drīkst divas vārdas par tādu lielo bildi un tad par konkrēto bildi. Ja mēs pastāmies uz Latvijas ekonomiku kā tādu, mums faktiski ir divas galvenās problēmas. Latvijā cilvēki nav pārāk uzņēmīgi uz ražošanu, kā tomlīdzīgi mums ir apmēram trīsreiz mazāk uzņēmumi kā vidēji Eiropā. Un otrā problēma, mums nav tik daudz uzkrātas kapitāls kā teiksim, bagātajām nu, vecās Eiropas nācijām. Tas, kādai šai programmai būtu jāizskatās, viņai būtu jārisina faktiski šīs divas problēmas. Tātad viņai būtu jākoncentrējas uz tiem cilvēkiem, kas ir gatavi šeit veidot uzņēmējdarbību, darba vietas un tā tālāk, vai arī kuriem ir liels kapitāls, kas var arī savukārt citiem, kuriem nav kapitāls, bet ir idejas palīdzēt šo te attīstīt. Un tādai būtu jābūt šīs programmas nākotnē. Īstermiņā es nu, faktiski runāju par šiem sliekšņiem. Es domāju, ka vajadzētu atrisināt vai padomāt par šo te faktoru, nu, par šiem te nu, uzņēmējiem, kas ir cietuši faktiski nu, tādas valsts politikas nu, straujām kustībām, bet nu, faktiski kā tādu šos te nosacījumus nu, īpaši droši vien nevajadzētu mainīt, jo nu, tomēr lēmumu pieņēmām, ja, un tas ir jebkādā ziņā, leģitīms un raustīties turp šurp arī nevajadzētu. Es neesmu pārāk optimistisks, ka mēs kaut ko
vispār kā valsts varam vienoties, izņemot, ka parādās ārpus agresors, ko es aicinātu, ka jūs, godātie politiķi, mēģināt ieklausīties tādos sabiedrību atzītos cilvēkos, kā piemēram Ilmārs Šēvicis, kurš aizstāv šo programmu. Un es aicinu, ka vienalga kā tā programma būs, netaisiet viņu uz gadu vai uz diviem tēvot ilgtermiņu programmai. Ja jūs viņu aizslēgsiet, mēs latviešu uzņēmēji atradīs, ko darīt. Mēs esam uzņēmīgi, atradīsim kaut ko citu, ko darīt. Man ir darba piedāvājums no Londonas, vēl diviem no maniem kolēģiem, ja tā nav problēma. Tikai lūdzu ilgtermiņu risinājumu. Paldies. Jā, es domāju, ka kādās ne likuma devējiem saimā šo gadījumā vajadzētu šo likumu divu nepārprotams viņu, kad mēs vēl noteikumu nemainām, ja 250 tūkstoši ir jāatstāv, jo tad tas ietekmē ļoti daudz aspekts, par ko mēs šeit tikai daļējies spējām pieskarties šajā laikā. Bet viņi visi ir ļoti neizvērtēti, jeb arī riskāni neatsīmētāji. Jā, un otrkārt, ko vajadzētu, manuprāt, izdarīt, lai nevar emocionāli investētos patērtiem pēc 3 gadiem, kad tie, kas ir iesākuši šos projekts. Nekustāvu īpašu vispār nevajadzētu. Izmantot kā termiņu justinājus atļaus iegūt savotai pašā laikā, varbūt pilnveidot un padarīt vairāk pievilcīgu investoriem no trešajām valstīm, uzņēmīt arī ir saistīts biznesis. Un tas būtu labākais risinājums saimai šī situācija. Paldies, paldies visiem dalībniekiem. Es gribētu īpaši paldies pateikt domas vadītājiem Ralfam Jansonam, jo Ir diezgan grūti šādām diskusijām dabūt nozares pārstāvis. Tiešām? Es biju kāds, es biju domājis, ka es esmu pirmais, es esmu desmitais, kad jums zvanīju. Jūs bijāt labi savā funkcijā, kas jums bija, bet jā, tā ir tā problēma arī par diskusijām, ka tad, kad ir diskusijas, tad īsti nozares pārstāvis, mēs nedrīkst nāc runāt publiski, es nezinu, kāds man tiek aizklausies, bet un paldies arī publikai, paldies arī firmas pārstāvim par saviem viedokļiem, tā mēs visi bija padarīto visu un Tas ir vispār nepareizi, kad ir jāaizstāv.